Re, viss ēters ir te! Kā jau esam arī pieminējuši, šovakar brīvības piemineklis iemirdzēsies nacionālajam simbolam pienācīgā spožuvā. Pirms 3 gadiem pirmoreiz plašāk izskanēja ideja pieminekli izgaismot gada tumšajā laikā, un no šī iecere, jeb misija, var teikt, sasniedz finālu. Šovakar to krāšņos 7 minūšu īpaši izgaismošanai radītas mūzikas un gaismas performance, ko tiešraidē arī redzēsiet Latvijas televīzijā. Lai ideja varētu īstenot 2018. Gada nogalē, dombiedru grupa bijušā valsts prezidenta Valdis Zatlera vadībā dibināja brīvības pieminekļa izgaismošanas fondu. Tāpat tika uzsākta labdarības kustība gaisma mūsu brīvībai, aicinot ikvienu kļūt par ziedotāju un gaismas draugu. Un šorīt mūsu studijā fonda vadītājs bijušais Latvijas valsts prezidents Valdis Zatlers. Labrīt! Labrīt svētkos! Labrīt svētkos! Sirsnīgi sveicieni arī jums! Mēs esam šogad laikā vairāk kārt īstenībā runājuši ar jums par šo brīvības pieminekļa izgaismošanas ieceri, un nu, šobrīd šķiet, ka vajadzētu būt, es domāju, tādai milzīgai gandarījuma sajūtā jums. Kā ir? Nu, man ir prieks par to, ka cilvēkiem būs prieks, un tā gandarījuma sajūta, protams, ir. Nu, vajadzēja paspēt laikā, jo apsolījām pirms gada, ka būs tieši uz 18. novembra. Nu, man ir prieks, ka solījumu turējām, bet jāsaka liela pateicība pirmkārt visiem ziedotājiem. Man vislielākais prieks ir par tiem, kas ziedo vēl šajās dienās. Tad gribu pēdējā brīdī vēl pielikt savu gaismas stariņu šim skaistajam projektam. Un visiem lieliem ziedotājiem un maziem ziedotājiem liels, liels paldies. Bez viņiem nekas nebūtu noticis. Nu, un, protams, arī tie, kas ar savu darbu piedalījās. Piedalījās nesaltīgi ar savu darbu, neprasot nekādu samaksu. Un tas parādīja, ka cilvēki mīl pirmkārt mūsu zemi, mīl brīvību un ir gatavi viens ar otru sadarboties, lai kaut kas tāds skaists mūs sagaidītu valsts svētkos. Jūs sakat, ziedotāji vēl arī pat pēdējā brīdī steidzot ziedojai? Jā, tas man pārsteidz, bet arī devu tādu vēl lielāku gandarījumu. Tad es gribu piedalīties, ja? Nevis tā man kāds prasa naudu vai tur ir nu, kā saka, lielas grūtības projekta realizēšanā. Nē, kad drīz jau, kad viss ir gatavs, cilvēki vēl pēdējās dienās, tas nozīmē, ka šī līdzdalība ir tik svarīga viņiem. Ja? Tad tur ir mans gaismas stariņš. Ja? Mums šorīt arī ir iespējas ar citu uzrunāt vienu no ziedotājiem. Jā, un pavaicāt, kas ir šīs gaismas stariņš bijis, kas viņu ir virzījis un motivējis. Un mums šobrīd pievienojas Ivars Lukša. Labrīt! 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 Sakiet, lūdzu, kas bija tas jūsu iekšējais pamudinājums šajā projektā iesaistīties un novērtēt to arī kā nozīmīgu iniciatīvu? Lukšs kungs, jūs dzirdat mūs? Jā, es ļoti uzmanīgi klausos. Jā, nu mūsu jautājums ir, kas jūs pamudināja iesaistīties šajā projektā ziedot brīvības pieminekļa izgaismošanai? Kāpēc ir ziedojums? Jā. Īsā atbilde. Tāpēc, ka es esmu latvietis. Es domāju, ka šī atbilde diezgan daudz, ko tiešām varētu tur izteikt, bet varbūt tad, ja jūs par sevi tā pieticīgi par savu motivāciju, tad varbūt par Valdis Zatlera šo iniciatīvas fondu par šo projektu, varbūt jums ir savs notais redzējums, novērtējums, cik tas bija un ir nozīmīgi mums. Izskatās, ka mums laikam mazliet kaut kas ar sakariem un skaņa laikam mazliet bremzējis. Es mēģināšu varbūt īsi vēlreiz, Lukšs kungs, varbūt, ja jūs mūs dzirdat, tad ko jūs saskatāt kā nozīmīgāko šajā brīvības pieminekļa izgaismošanā? Kāpēc tas bija svarīgi? Nu, nebūs laikam lēmu šoreiz. Šobrīd mums, jā, nesanāks. Turpināsim sarunu. Paldies par pievienošanos, par centieniem. Turpināsim sarunu ar eksprezidentu. Tiksimies vakarā. Tiksimies vakarā, jā. Bet, nu, lūk, Lukšs kungs saka, tāpēc, ka es esmu latvietis, tāpēc man tas ir svarīgi. Un, man liekas, tiešām, nu, nav svarīgāka simbola mūsu Latvijai kā brīvības piemineklis. Jā, uzsver arī, protams, tas jau, šis projekts nebija tāds vienkārši uzstādīt, es atvainojos, dažas lampas un pieslēgt elektrību. Ļoti daudz slaņains projekts.
pirmkārt, ļoti sarežģīts, otrkārt, tiešām ļoti mūsdienīgs. Ja ir 56 dažādi prožektori, jeb gaismekļi, kā mēs sakam, kas panāk to, kas piemineklis it kā pats spīd, ja, bet nevis tā, ka viņam ir staru kūļu virsū, ja, un tad mēs tā vienkārši esam priecīgi, ka nu, mums ir prožektori. Nē, mums ir piemineklis, tas ir tas pats svarīgākais. Un man ir liels prieks arī par to, ka šo 3 gadu laikā interese zināšanas par brīvības pieminekli ir kļuvusi daudz plašāks. Daudz biežāk tas parādās gan masu medijos, gan lai ilustrētu jau kādas labas lietas, kas notiek mūsu valstī. Un arī cilvēki interesēs par tēliem, par to, ko nozīmē tas piemineklis, meklē sevi, kur var atrast savu tēlu šajā piemineklī. Es domāju, ka tā izgaismošana notiek ne tīri, tā fiziski ar balto gaismu, tā izgaismošana notiek arī mūsu prātos. Ja. Starp citu, vai Apsīkā. Šī projekta īstenošanas laikā jūs arī pats sev atklājat ko jaunu un tiešām pārsteidzoši par brīvības pieminekli? Par brīvības pieminekli atklāt kaut ko jaunu nepārtraukt. Katreiz, kad tu uz viņu uzmanīgi paskaties, ja, nevis tā vienkārši garām ejot un tā trīs zvaigznes un brīvības statuja, bet tajos tēlos. Bet sāku es to vienā 18. novembrī, kad es gribēju savu prezidentu runu uzbūvēt uz brīvības pieminekļa tēliem, lai tajā grūtajā brīdī, kas tajā brīdī bija Latvijā, teikt, ka nu, tur spēka avots ir šeit, ja, ejiet tikai un paņemiet. Ja. Es domāju, ka tas jau ir kļūst pašsaprotam. Gan priekos, gan bēdās mēs ejam tur gan priecāties, gan gūt spēku. Fonds, starp citu, pašlaik, kā jūs esat arī pieminējis misiju, var teikt, kāpēc tika veidots, ir sasniedzis, izpildījis. Kas tad tālāk jautājums? Vai bez mērķi var palikt vispār? Vai tas mērķis tomēr, nu, ja kaut kāda daļa beidzas, tad mērķis nepazūd? Un īstenībā ir arī citi apakšmērķīši. Nu, pirmkārt, fondam būtu tomēr jāparēpējas, lai tie nav tikai šī vakara svētki. Ja, lai katru dienu tas notiktos un kādu dienu kāds neatnāk un teikt, mums trūkst elektrības, vai ziniet, tikai kas ir sabojājies, mēs nezinām, ko darīt, nu labi, mēs labāk izslēgsim. Tāds uzdevums ir panākt to, lai tas kļūst par ikdienu, šis izgaismojums. Un visiem tas būtu paši saprotami. Vēl mēs gribētu tomēr, ka tas būtu tāds labs stimuls, ja tālāk attīstīt šo ideju, ja, kad mums ir Rīgas centrs, kas ir gaišs, kas ir centrs, kurā mēs labprāt uztraumies, jo vasarā jau nav problēma. Ja. Viss ir labi. 4. Maija un Līgos svētkus var svinēt, un viss ir kārtībā. Bet tieši šajā tumšajā laikā, novembris, kad ir mūsu valsts gan Lāčplēša diena, gan neatkarības svētki, tas ir ļoti svarīgi. Tad alais izgaismojums. Mēs gribam tā, lai arī Rīgas doma jūt, kad Rīgas centrs attīstās un šī alai tiek izgaismot. Tad, protams, fondam nāca līdās ar ideju veidot mazu miniatūru piemineklīti bronzā, kuru vairedzīgi varētu aptalstīt ja, un sajust šo pieminekli. Ja. Tā kā nu, tādu sīku darbu būs daudz. Ja, un kā teica Dambjikums, kas ir Nacionālās kultūras pārvaldes vadītājs, ja, būtu labi, ja viss Rīgas centrs būtu izgaismots tā, kā tagad būs brīvības piemineklis. Nu, ko ir daudz mērķus, ko tiekties un tiešām arī ideja, ko īstenot. Bet novembris ir tāds gadskārtā skaits brīdis, varētu teikt, ja tiešām ļoti nozīmīgi svētki mūsu valstī šajā laikā mums pašiem. Ko jūs pārdomājat šajās dienās par mūsu valsts šodienu, par mūsu tālāko virzību? Kur mēs ejam? Nu, tā ir tā diena, kad ir jādomā pa valsti. Un es domāju, lielākie cilvēki, gan tie, kas jums sūta šeit apsveikumus, gan arī, kas vienkārši mājās sēž un skatās pārraidi, domā par valsti. Katrs savādā veidā, ja, un tas ir labi, ka katrs savādā veidā, jo tad rodās šī kopība, kas beigās visiem ir ļoti svarīga. Un pirmkārt, tā ir brīvība. Man bieži prasa, kas ir Latvijas, tā ir brīvība. Jo ne tikai Alvis Hermanis saka, ka mēs esam viena no brīvākajām valstīm. Ja. Tātad mēs esam radījuši to paši. Ja. Un tikai, ko es gribētu vēlēt svētkos? Esiet pašapzinīgi, ieraugiet to, cik labā īstenībā sabiedrībā mēs dzīvojam. Un nevis tāpēc, ka mums ir viens no simti, kas nav potējies, ja, ka tagad nu, ir ajajai, ko tad mēs darīsim. Nu, viņš, lai tur ir, viņš arī ir daļa no mums, ja, bet par to nevajag uztraukties un šīs negācijas visu laiku celt priekšpusē. Man ļoti patīk, ka es katru dienu biju pie brīvības pieminekļa līdz šodienai. Un nāca maz bērni likt savām audzinātājiem ziediņus, ja, un tie mazie ķipariņi tajās skaistajās vestītēs, un tad nāca ģimenes, ja, jau iepriekš, tāpēc vieta, kur mums ir svētvieta, ja, un
Un tad nāca okupācijas muzeja darbinieki, kur nesa savu karogu un kādas ļoti svarīgas lietas no pagaidu mītnes uz pastāvīgo mītni. Faktiski tā ir tā vieta, kur mēs sajūtam to vienotību. Jo, ja mēs pastāmies uz pieminekļa pamatni, tur ir vienota tauta. Dziesmas svētki, piektais gads, Bermonta kaujas. Ja? Tad nāk darbs. Varbūt tiešām, kā jūs sakāt, ir svarīgi pie pamatnes atgriezties, pamatni apzināties, saķert, satvert, saturēt un apzināties ikdienā. Bet, lai gan šis varbūt nebūtu tādās svētku reizes jautājums, bet tik un tā šķiet, ka par spīti tam, ka jūs sakāt necelt priekšplānā negācijas, kaut kā tādas bažas rada šīs sabiedrības šķelšanās moments, kas, diemžēl, pēdējā laikā aizvien vairāk tā kā iezīmējas, reizēm varbūt pilnīgi nepamatotu kolīziju dēļ. Jūs redzat, ir kaut kas tāds, kas šo plaisu aizlāpīs. Laiks vienkārši. Jā, paskatīsimies, kas tad tā skaļas sauc par šīm negācijām. Tie ir cilvēki, kas grib atšķirties, ja, un viņi lai uzsvertu savu svarīgumu, viņi saka, mēs esam sašķelti. Ja, bet īstenībā lielākā daļa cilvēku ir pozitīvi domājuši. Lielākā daļa cilvēku ir nevis sašķelti, bet grib kaut ko darīt kopīgi. Ja, un es esmu iepazinies ar tādiem cilvēkiem tik lielā skaitā, ka man ir optimisms. Un ja kāds ir, kā saka, palicis viens ar savām domām vai ar savu īpatnējo viedokli, ja, tad tā nav sašķeltība, tā ir dažādība. Un tāpēc nevajag nosaukt to tādā vārdā, ka mēs esam tagad divās daļās, ja, un tagad viens ar otru karosim. Mēs nekarosim. Mēs būsim vienoti, ja mēs kaut ko arī karosim pret kaut ko, tad, ja mēs būsim apdraudēti. Un latvieši vienmēr ir pierādījuši, tā, ka tiešām ūdens smaļās mutē, tā, ka tiešām ir izdzīvošanas jautājums, viņi visi ir vienoti. Tā, ka, nu, par to man šaubas nav, tā ir normāla viensētnieka filozofija, un tas varbūt ir mūsu tautas spēks. Labs, viensētnieka filozofija. Labs pavērsiens. Vai jums ir kāds labs padoms, kur lūkot un smelties iedvesmu šajā laikā? Nu, negrib būt primitīvs, atnākiet pie pieminekļa. Ja? Tas, protams, ir tā vienkāršoti. Ja? Smelties spēku savās ģimenēs. Jo man drusku tā, kā saka, apbēdina tas, ka tā balkā galdāta ideja kaut kur tā izplēnēja, uznāca un izplēnēja. Bet tomēr varbūt šodien, vai tās ir svētku brokastis, vai tās ir svētku pusdienas, vai tās ir svētku vakariņas, bet pie balta klāta galda visiem kopā un ar svētku sajūtu. Tos publisko aktivitāšu, kuras mums ir ierobežots jau otro gadu, jums pašam nepietrūkst tajā? Kas priecē? Priecē tas, ka mēs pagājušajā gadu bijām apjukuši, un kā nu tagad mēs darīsim, un beigās visi aizliegumi un tādi nedroši, ja, par to, nu, kā tad tagad svinēsim. Ja. Tad šogad, ja mēs redzam, ka cilvēki ir pielāgojušies. Kā es teicu, iet dažas dienas ātrāk. Ja. Ļoti saprātīgi es skatījos 11. Novembrī Lāčplēša dienā brāļu kapos. Ja. Cilvēki iet, cilvēki izjūt šos svētkus, ja, bet viņi to dar ar saprātu, ko prasa epidemioloģiskā situācija. Un arī jūs televīzija, visi komplimenti, jūs esat pielāgojušies. Ja. Programma šodien ir interesanti, ja, atliek tikai skatīties. Ja. Tā kā nu, mēs spējam daudz kaut ko. Un tieši varbūt šī spēja, ka mēs esam spēcīgi un mēs esam pašapzinīgi, ir tā, ka šodien dod to svētku sajūtu nosvinēt pa īstam. Jo, ja nebūtu svētku, ko tad mēs sēdētu tumšā dienā? Par ko mēs domātu, ja ne par savu valstu?